visu valsts svētku laiku pašā Vecrīgas sirdī darbojies restorāns, kura telpas nav nodotas eksploatācijā. Rīgas būvvalde, kas pēc svētkiem pieņēmusi lēmumu restorānu slēgt, norāda uz neatbilstībām telpu plānojumā un reālajā dzīvē. Uzņēmuma īpašniece ir saistīta ar libāniešu uzņēmēju, kura pārvaldītajos restorānos valsts ieņēmuma dienests fiksējas vairāk nekā 500 000 eiro lielu nodokļu parādu. Stāsta Aneta Bērtule. Latvijas televīzijas ziņu dienesta raidījums aizliegtais paņēmiens operācijā smalkie restorāni. Šīs vasaras sākumā izgaismoja 6 Vecrīgas krogu ķēdi, kurā apmeklētājiem izsniedzot vien pirmčekus, ne fiskālos čekus. Ievērojams ienākums summas pagāja garām kases aparātiem un no tām apreķināmie nodokļi garām valsts budžetam. Valsts ieņēmuma dienas šajos restorānos veica pārbaudes un aprēķināja vairāk nekā 500 000 eiro lielu nodokļu parādu. Tomēr tā vietā, lai parādu nomaksātu, tika uzsākts vainīgo uzņēmumu likvidācijas process. Tagad kolēģi no aizliegtā paņēmiena atklājuši, visi šie restorāni turpina uzņemt apmeklētājus, bet jau zem citiem uzņēmumiem, kas reģistrēti zem citiem īpašniekiem, kuri tomēr visi kaut kādā veidā saistīti ar uzņēmēju Rabihu Odaimi. Turklāt bez šiem tikko atvērts vēl viens restorāns – Ogle, pašā Vecrīgas sirdī, kur agrāk atradās mūzikas veikals Random. Tā telpas gan vēl nav nodotas eksploatācijā, bet, kā fiksējas aizliegties paņēmiens, valsts svētkos tas bija apmeklētāju pilns. Starp restorāna viesiem arī pats Odaime, kurš gan nešķita apmierināts ar aizliegtā paņēmiena žurnālistas viesošanos jaunajā restorānā. Bet jau otro dienu restorāns ir apmeklētājiem slēgts. Uz tā durvīm rakstīts, ka tehniski iemeslu dēļ, bet visticamāk tādēļ, ka eksploatācijā vēl nenodotās telpas, ir atvērtas pašā Rīgas būvvaldes degungalā, vien pārsimt metru no būvvaldes telpām. Pēc manā ieciju esošās informācijas pagājušajā nedēļā vēl nesot strādājušas objekts. Svētkiem strādāju. Es pats, spēki ir brīvdienas, jā. Tad mēs nākošā dienā pēc dienām, mēs arī attiecīgi arī apsekojām to. Rīgas būvvaldes vadītājs apstiprina, restorāns kopš vakardienas ir slēgts un atzinums par atbilstību telpu nodošanai eksploatācijā, ja restorāna īpašnieki pirms uzņemt apmeklētājs būtu tādu sagaidījuši, visticamāk būtu bijis negatīvs. Viņi ir tikuši iesnieguši apliecinājumu kartu par funkcijas maiņu un par telpu pārplānošanu. Ja? Bet tas, ko mēs redzam, neatbilst, diemžēl, tam, kas ir radies dabā. Vienlietīši ventilācija, arī šīs telpas ir pārplānotas savādāk. Ja? Tā kā nav arī attiecīgi pārliecības par to, cik šis risinājums ir drošs. Uzturoties restorānā, ka tas vēl bija atvērts, aizliegtā paņēmiena žurnālista novērojusi arī vairākus īsus elektrības pārāvumus, kā arī signalizācijas iedarbošanos. Kāds sots, gaidāms par šādu telpu neatļautu eksploatāciju, būvvalde pagaidām atturas prognozēt. Ar pašo Daimi sazināties neizdevās, jo viņš uz telefonu zvaniem neatbildēja. Aneta Bērtule, Igors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.